kristīgā filozofija ir Dieva padomu un gudrības pieņemšana mūsu dzīvē. Mīlēt gudrību nozīmē mīlēt Dievu, jo no Dieva nāk patiesā gudrība. Raidījums Kristīgā filozofija. Es esmu Jānis Valtra Vitrheims, un ar jums ir 83. Raidījums Kristīgajā filozofijā. Kā mēs tuvojamies Dievam? Ir daudz ceļu. Apskatīsim vienu no pamatceļiem. Viens no tiem ir prāta ceļš. Tātad tuvojamies Dievam domājot. Mūsdienu cilvēks, mūslaiku pasaulē dzīvojot, dažādu iemeslu dēļ nejūt lūkšanas patieso spēku. Cilvēks, griežoties pie Dieva, domā un lūdzas. Viņš ļoti bieži lūkšanu runā, noskaita, pasaka. Varētu teikt, ka lūkšanu veic kā darbību, kā noteiktu vārdu secību, kuru veicot pēc cilvēka domām, jānotiek noteiktai darbībai. Cilvēks noskaita lūkšanu, lai sasniegtu noteiktu efektu. Un tādēļ veiktā tēvreize nesasniec rezultātu, nenes augļus. Tas ir kaut kur līdzīgi kā maģijā. Maģija ir veidota, lai cilvēks, izdarot noteiktu vārdu secību, sasniegtu rezultātu. Tā notiek burvestības, un tas ir maģijas pamats. Tādēļ, ka mēs nepareizi lūdzamies, Dievs pieļauj dažādus kārdinājumus, lai cilvēks nostātos uz pareizā lūkšanu ceļa. Lūkšanā nav svarīgs lūkšanas efekts, bet pati lūkšana. Lūkšanas galvenā vērtība ir pati vēršanās pie Dieva, nevis mūsu mērķa sasniegšana. Jo ļoti bieži mērķus mēs varam sasniegt nelūdzoties. Bet lūdzoties, pirmais, galvenais ir mūsu dialogs ar mūsu radītāju. Religiozu cilvēku pasaulē ir daudz. Pasaulē ir daudz reliģiju.
tas ir dabisks cilvēka process, ka viņš tiecas uz augstāko, uz radītāju. Reliģija ir cilvēku un pasaules saistība ar visu pasaulīgo lietu sākumu un visas eksistences pirmsākumu. Ar Dievu, ar Dievu radītāju. Ja mēs atzīstam visas eksistences pirmsākumu, tad ar to tiek noteikts visas cilvēka dzīves, eksistences interešu, apzinātas darbības pamats. No tā atkarīgs viss, ko cilvēks dara, uzzina un rada. Cilvēka darbības saistība un tuvums radītājam. Visu lietu pirmcēlonim. Tas ir redzams pēc cilvēka darbiem. Dažādas reliģijas nosaka dažādas darbu privilēģijas, ko cilvēkam jādara. Visa lietu pasaule mums jācentrē ir savā gara darbībā, gara virzībā uz radītāju. Tikai šādā gadījumā cilvēkā veidojas vienots veselums un saskaņa domās un dzīvē. Tikai šādā gadījumā cilvēka darbi un ciešanas no bezjēdzīgas dzīves pārvēršas prātīgos iekšējos spriedumos par savu dzīvi un notikumiem, kas mums risinās apkārt. Tas ir vienīgais pareizais cilvēka domāšanas ceļš, pie kura mums diezgan grūti pieturēties. Filozofiski meklējot mūsu patiesās mīlestības kodolu, mēs pilnīgi droši saprotam, ka šāda visaptveroša mūsos koncentrētā centrālā nozīme var piederēt tikai reliģiozam sākumam. Saistībai ar visu lietu pirmsākumu, ja tādu mēs vispār atzīstam. Liela daļa cilvēku meklē patiesību apkārtnē. Meklē, bet nesaskata to dziļumu to lietu un to lietu saistību ar sevi. Mūsdienu laikmetīgajam cilvēkam, tādam, kurš skatās uz sabiedrību atklāti, un pat arī tādiem cilvēkiem, kuri ir reliģiozi
nav iespējams. Būt tik pilnīgam, lai spētu sevī atrast un saturēt visaptverošo centrālo nozīmi. Tā vietā, lai mēs tādi būtum, šī sajūta eksistē mūsos iekšējās pasaules mazā daļā, jo mūsu gars pasaulē piesaistās ļoti daudzām interesēm, un mēs nespējam koncentrēties uz pašu galveno, svarīgāko mūsu dzīvē saistību ar Dievu radītāju. Kā piemēram, mēs saprotam, cik maz laika dienā mēs saistām ar lūkšanu, sarunu ar Dievu, ar Dieva vārda lasīšanu, klausīšanos, ko Dievs radītājs caur savu dēlu mums saka. Mūslaiku religija ir nepiepildīta ar radītāja pirmsākuma spēku, kā mūsu garīgo virzītāju. Religijas vietā parasti mēdz būt religiozitāte, ko varētu sastādīt gara noskaņojums, mūsu gaume reliģiskās lietās, kā piemēram apspriešanā, kura grāmata par reliģiju labāka, līdzīgi kā mēs spriežam par mūziku. Kas mums patīk, kas nepatīk. Es esmu Jānis Valter Vitenhējums, un jūs klausījāties 83. Raidījumu, kā mēs tojamies Dievam.